elektrība mūsu mājokļos plūst pa metāla vadiem, tiem visiem ir jābūt izolētiem, pārklātiem ar elektrību nevedošu apvalku, aizsegtiem ar plastikāta vairodziņiem, kā piemēram rozetēm un slēdžiem. Ja tomēr tā nav, tad šādiem neizolētiem vadiem nekādā ziņā nedrīkst pieskarties. Tas apdraud dzīvību. Nedrīkst darbināt elektroierīces, ja ir redzams pat it kā nenozīmīgs to bojājums, bojāti to apvalki, bojāta pieslēgumvadu izolācija, pieslēgumvadiem ir bojātas kontaktdakšas vai to vispār nav. Nedrīkst remontēt elektrotīklam pieslēgtas ierīces. Nedrīkst mainīt spuldzes un tīrīt gaismekļus, ja nav atslēgts spriegums. Kā pareizi veikt izdegušu spuldzīšu nomaiņu? Izslēdziet elektrības slēdzi vai atvienojiet iekārtu no elektrības kontaktlīstas. Veiciet spuldzītes nomaiņu. Ieslēdziet elektrības slēdzi un pārbaudiet spuldzītes darbību. Ja spuldzīte tomēr neiedegas, vēlreiz atslēdziet elektrību un tikai tad mēģiniet atrast problēmas iemeslu. Pārbaudiet, vai ieskrūvētā spuldze nav bojāta, ieskrūvējiet to stingrāk. Vērsieties pie profesionāla elektriķa, ja apgaismojumu atjaunot neizdodas. Nemēģiniet veikt pašu spēkiem labojumus gaismas ķermeņos vai sadzīves iekārtās. Nedrīkst dzīt naglas vai rupt caurumus sienās un griestos, nepārbaudot, vai tur nav elektroinstalāciju vadu. Nepārslogo kontaktligzdas un pagarinātājus. Nedrīkst pagalmā vai dārzā lietot elektrotīklam pieslēgtas sadzīves elektroierīces. Tas ir gludekļus, ūdensvārāmās kannas un citas elektroierīces, kuras nav paredzētas lietošanai ārpus telpām. Ārpus telpām jāizmanto tikai lietošanai dabā paredzētas elektroierīces. Tās jānovieto sausā un drošā vietā. Atceries! Par elektrības bīstamību brīdina dzeltena trīsstūrveida zīme ar melnu apmali un melnu zivenes simbolu vidū.